Sveicināt lieldienās, Kristus ir augšām cēlies. Un ir prieks jūs redzēt šodien šajās lieldienās. Prieks ir, ka varam kopā arī svinēt to, ka Kristus ir augšām cēlies. Varam lūkoties Dieva vārdā, pārdomāt to. Un kā jau mācītājs Edgars iepriekš minēja, mēs esam kopš janvāra sākuma šeit Matajā domājuši par dzīvi juceklī, dažādos aspektos. Un centrālā vēsts visā jaunā derībā, visā Bībelē, arī, protams, Pāvela pirmā vēstulē korintiešiem ir meklējama lieldienu notikumā, tajā, ka Kristus ir augšām cēlies. Un reizēm mēs esam tādi mazliet aizmāršīgi. Un skatoties uz šo notikumu, un skatoties reizē uz to, kas notiek mūsu dzīvē, to noliekam kā mazāk prioritāru, kā tādu stāstu, vienu no stāstiem, jeb leģendām mūsu dzīvē, ko mēs esam dzirdējuši un stāstījuši, bet tas neveido mūsu dzīves ikdienu. Un tad nāk dažādas rūpes, raizes un dzīve paiet juceklī. Bet tā tam nebūtu jābūt. Ja mēs skatāmies šajā laikā, kur mēs esam, šajā pilsētā, kur mēs esam, šajā reģionā, kur mēs esam, mēs nevaram noliekt, ka juceklis ir pamatīgs. Mēs esam 2 gadus pavadījuši ar pandēmiju. Tā ir ne tikai medicīniski ietekmējusi daudzus procesus, kādi ir zaudējuši tuviniekus, kādi paši vieglāk vai smagāk ir izslimojuši, kādas ģimenes ir šķēlušās par un pret vakcinācijas jautājumā. Nu, tam visam beidzoties mūsu galā, mēs visi esam tik nervozi un uzvilkti, un lielā mērā tam par pamatu ir bijusi šī pandēmija. Un tagad nāk karš. Ar tām šausmām, kuras mēs jau vairāk nekā 50 dienas varam lasīt ziņās, redzēt, dzirdēt stāstus, runāt ar cilvēkiem, arī ar tiem, kuri ir devušies bēgļu gaitās nonākuši šeit Latvijā. Dzirdēt stāstus un šausmīgas lietas. Un tās satricina. Liekas, kā var būt Kristus uzvara un tādas šausmas vienlaicīgi? Kā mēs varam dzīvot pasaulē, kur ir līdzās jāpastāv svinībām, kuras mēs šodien svinam, un šausmām, kuras nāk mums līdzi? Ar kādiem gatavojoties lieldienām runājām un domājām, vai vispār ir ētiski svinēt šajā laikā. Kā cilvēki jutīsies, ka mēs slavējam, priecājamies. Un redz, ja nav Kristus augšām celšanās, tad pat tiešām nav īsti labu variantu, kā rīkoties. Tad mēs varam vienīgi plātīt rokas, mēģināt kaut ko darīt, skriet uz vienu pusi, uz otru pusi, kaut kādus risinājumus meklēt. Bet ja mēs arī distancējamies no pandēmijas, distancējamies no kara un sakam, tas man neskar, es esmu sveiks un vesels, esmu izdzīvojis pandēmiju, arī karu tiešā veidā varbūt neizjūtam šeit kādu vairāk, kādu mazāk. Bet mums katram dzīvē ir savas rūpes, raizes, juceklis. Kādam tas ir saistīts ar veselību? Kāds zina, vai nu paša dzīvē, vai kāda tuvinieka dzīvē, varbūt tā ir cīņa ar audzēju vai vēzi. Un tu nezini, kā tas atrisināsies. Vai ir kādas citas smagas saslimšanas, un tu nezini, kā rast risinājumu. Kāds zaudējis tuviniekus, un viņam sāp sirds un ir sēras, un nav īsti skaidrs atbildes, kā rīkoties. Kā tālāk dzīvot. Protams, mums bez veselības ir arī daudz citas jomas dzīvē, kurā mēs šodien tad piedzīvojam spriedzi. Laulība. Man liekas, nav neviena ģimene, neviena laulība, kurā nebūtu ik pa laikam konflikti. Kādās laulībās tie ir daudz smagāki, un tad šī ģimene iet cauri kaut kam ļoti smagam un tumšam. Un atkal liekas, viss ir kā juceklī, un kādas ģimenes iet cauri šķiršanās procesam, un bērni no tā cieš. Protams, pāris no tā cieš, un visiem sāp. Domā, kā tikt galā ar to juceklī? Vai tiešām Dievs vēlas, lai tas notiek? Vai tiešām man tajā jādzīvo, būs visu man mūžu? Protams,
bez tā visa ir arī kādas emocionālas un garīgas ilgas. Pēc kaut kāda piepildījuma, pēc kaut kā lielāka, pēc tā, lai mēs varam justies jēgpilni, mīlēti. Un ja nav Kristus augšām celšanās, tad man nav ko jums piedāvāt. Tad es varu teikt tā, kā es kā jauns puisis reiz teicu kādai meitenei, kura bija laba draudzene man un manai ģimenei. Un viņā, es neatceros, cik precīzi mums bija gadi, kādi 20 ar kaut ko, bet jaun, nu, 20-nieki jaunākajā pusē. Viņai atklāja, ka viņai ir audzējis. Un viņa nezināja, kā tas attīstīsies. Un viņa vēl nezināja, vai tas ir labdabīgs, vai to varēs noņemt un izgriezt, vai tas ir kaut kas ļaundabīgs. Un es tāds pārgarīgs, pareizs puisis, viņai teica, nu, tava problēma nav unikāla. Sliktākais, kas ar tevi var notikt, tu vari palikt dzīvi. Jo es domāju, nu, ja tu nomirsti, būs debesīs, jo tu esi ticīga meitene. Un tā nekad nesakiet, tā ir kļūda, tā ir pilnīgi neempātiska, nemīloša rīcība. Bet tā mēs bieži vien dzirdam. Tava problēma nav nekas īpašs. Paskaties uz tiem cilvēkiem. Bet tava dzīve ir tava dzīve, kurai tev ir jāiet cauri, un ja tev nav spēka, ja tev nav risinājuma, ja tev nav atbildes uz dzīves lieliem jautājumiem, tad tu sēdi, rokas nolaišās, spēki izbeidzās, un tu vairs nezini, kā tālāk dzīvot. Un tad ir šī vēsts par to, ka Kristus ir augšām cēlies. Un tā ir vēsts, kas maina visu. Un Pāvils cauri vēstulē korintiešiem raksta dažādas tēmas, viņš risina par seksualitāti, viņš runā par finansē, viņš runā par garīgumu, viņš runā par tiesāšanos, viņš runā par jebkuru dzīves jomu, ko jūs varētu nosaukt. Un šeit, 15. nodaļā, kur sākumu mēs arī pirms brīža lasījām, viņš dod centrālo atbildi. Atbildi ir Kristus augšām celšanās. Jo Kristus ir patiesi augšām cēlies. Un tas nav tikai tāds stāsts vai leģenda, tas ir fizisks, reāls notikums, vēsturisks fakts. Un Pāvils viņš sāk ar to, ka vispirms jau tas bija kā pravietojums par Kristus dzīvi, par gaidāmo glābēju, mesiju. Un viņš saka, vispirms es jums nodevu to, ko pats esmu saņēmis. Kristus mīra par mūsu grēkiem pēc rakstiem un tika guldīts kapā un trešajā dienā augšām cēlās pēc rakstiem. Viņš atsaucās uz ķēniņu Dāvidu, kurš 16. psalmā raksta par to, ka Dievs savu svaidīto neatstās satrūdēšanai. Un citā vietā Bībelē Pēters, apostols Pēters, Jēzus māciklis, saka, Dāvids to rakstīja, viņa kapu mēs zinām, viņš ir satrūdējis, mēs varam atvērt viņa kapu, atrast viņa kaulus. Kristus kaulu nav. Tas bija pravietots, tas bija Dieva plāns, tas bija, lai arī cauri milzīgām sāpēm, kam Jēzum bija jāiet cauri, tas bija Dieva plāns, lai glābtu katru no mums. Tas nav kāds vienkāršs stāsts vai leģenda. Un Pāvils nepaliek pie tā, Bībelē tā ir rakstīts un viss pieņemiet to. Viņš saka, tur bija daudz acu liecinieku, kas to redzēja. Viņš turpina, viņš saka, parādies Kēfam, tas ir šis Pēters, ko es pieminēju. Pēc tam tiem 12 pārējiem mācekļiem, pēc tam parādies vienlaikus vairāk nekā 500 brāļiem, no kuriem lielākā daļa vēl ir dzīvi, bet daži jau ir miruši. Pēc tam parādies Jākabam, pēc tam visiem apustuļiem. Tas nav kaut kādas halucinācijas, ka cilvēks sērojot redz kaut ko, jo 500 cilvēkiem tāda masu psihoze nav iespējama ne tajos laikos, ne šajos laikos. Vēl vairāk ir liecības par to, ka Jēzus kopā ar šiem mācekļiem ēda, baudīja mielastu. Ir stāsts par to, kā apustulis Toms liek savas rokas viņa brūcēs, viņa rētās, viņa miesā, kur tā ir tikusi caurdurta. Tā nav kāda leģenda. Tas ir reāls vēsturi mainošs notikums. Un galā tā ir tāda garīga pieredze, ne tikai fiziski, jo Pāvils pats, kad viņš sastapās ar Kristu, tad arī bija liela gaisma, kas apspīdēja, viņš dzirdēja balsi.
Un viņš sastapās ar Kristu. Viņš saka, un kā vispēdējiem viņš parādījās man, kā tādam priekšlaicīgi dzimušam. Tāda garīga pieredze, ko Pāvils ieguva, ka viņš sastapās ar savu glābēju. Ka viņš no draudzes vajātāja, no tā, kurš gāja un priecājās par katru kristieti, kurš mirst, kļuva par vienu no dedzīgākajiem kalpotājiem, draudžu dibinātājiem, vēstuļu rakstītājiem. Kristietība būtu gaužām atšķirīga, ja nebūtu Pāvils, kurš ir rakstījis tik daudz dažādas vēstules, kuras mēs lasām un studējam un mācamies un mēģinam saprast, kā tad dzīvot savu dzīvi. Šis notikums par Kristus augšām celšanos ir reāls, paties. Var mēģināt strīdēties, kā tad tas tur notika. Bet no visiem iespējamiem scenāriem, lai arī cik neticams tas neizklausītos, tieši tas, ka Kristus ir augšām cēlies, ir vienīgais un visticamākais scenārijs. Bet ko tad mums darīt šodien, ka Kristus ir augšām cēlies? Mēs varam to pieņemt kā stāstu no pagātnes, kā tādu brīnumu, kas, ko tad tas maina? Bet Pāvils saka, ja Kristus nav augšām cēlies, tad jau veltīgi ir mūsu sludināšana, veltīgi ir jūsu ticība. Ja tu saki, man patīk kristietības mācība, bet tam, ka Kristus augšām cēlās, es tā pa īstam noticēt nespēju, un es saprotu, ka tam noticēt var būt grūti. Bet ja tā ir tēma, kur saka, es tam nepiekrītu, es to nespēju, tam nespēju noticēt, tad pilnīgi veltīgi ir vispārējā kristietības daļa. Jo tieši caur augšām celšanos notiek šī transformācija. Garīgā jaunpiedzimšana. Pārliecība par to, ka Kristus ir uzvarējis nāvi, ka mums ir kaut kāda cerība, ka mums ir kaut kāda iespēja atjaunot attiecības ar Dievu. Un pār visam Kristus ne tikai pats augšām ceļas, bet viņš augšām ceļ mūs no garīgiem miroņiem, no tādiem zombijiem, kas klīstam pa pasauli un mūsu vada tikai mūsu kādas iegribas, kur mēs esam apmaldījušies un pazuduši grēkā sapinušies par garīgi dzīviem cilvēkiem. Pāvils viņš turpina, viņš saka, bet ja Kristus nav augšām cēlies 17. pantā, viņš saka, tad veltīgi ir jūsu ticība un jūs vēl esat savos grēkos. Un ja mēs esam savos grēkos, tad kā lai mēs skaidrojam to, ka cilvēki piedzīvo kādas izmaiņas savā dzīvē? Kā var skaidrot to, ka cilvēks, kurš bija absolūti ateistiski noskaņots, cilvēks, kurš bija agresīvs pret kristietību, vienā brīdī, pēc kāda cilvēka lūkšanas, pamostās no komas un ir pilnīgi izmainīts. Viņš saka, es sastapu Kristu. Viņš vairs nesmēķē, nelieto alkoholu. Viņš vienkārši no Anglijas futbola klubu huligāna kļūst par evaņģēlistu cietumos. Kurš vienkārši dodas pie cilvēkiem un kalpo tādiem, kurus iepriekš viņš ir sitis un kur viņam pašam vajadzētu būt cietumā. No kurienes šī mīlestība? No kurienes sirds izmaiņa? Es varētu tikt vaļā, varbūt no alkohola vai no cigaretēm, bet sirds izmaiņa notiek kaut kādu citu iemeslu dēļ. Ja nav Kristus augšām celšanās, tad mēs varam diskutēt par daudz dažādām morāles vērtībām un nenonākt ne pie kā jēdzīga. Tad mēs paliksim pie tā, ka katram ir sava patiesība, katram ir savs standarts, kamēr tu nedari pāri man, tikmēr viss ir kārtībā, bet ja nav Kristus uzvarējis nāvi, tad nav nekāda pamata teikt, ka šis morāls standards, kuram mēs šeit rietumu kultūrā vairāk vai mazāk piekrītam, nu jau arvien mazāk, ir pārāks par kaut kādu citu. Tagad sakarā ar karu Ukrainā un ar lielajām ciešanām un bēdām, kas tur ir, ar šausmām, kur ir nogalināti, protams, vīri, kuri cīnās, ir nogalināti nevainīgi civiliedzīvotāji bērni, izvarotas sievietes, kurām tagad ir neapskaužamā situācijā, kādām no viņam jānonāk, jāizvēlās vainu, izdarīt slepkavību un atteikties no bērniņa, vai arī audzināt to. Pilnīgi neapskaužama situācija. Un tad nāk pasaule. Nu, John Lennon dēla personā. Un iedzēdz savu tēvu skaistāko, vienu no zināmākam, es nevis vienu, bet zināmāko dziesmu Imagine. Kā tādu mierinājumu saucienu, ko varētu teikt Ukraiņu tautai.
Un šī dziesma sāks ar vārdiem, iztēlojies, ka nav debesis. Tas ir vienkārši, ja tu tā pamēģini. Iztēlojies, ka nav nekādas elles. Virs mums ir vienkārši izplatījums, mākoņi. Vai tas ir mierinājums, ar kuru jānāk pie cilvēkiem, kuri ir gājuši cauri lielākam šausmām, kuri saka, tad kādēļ mēs cīnamies, kādēļ mēs ciešam, ja nebūs nekāda soda, ja nav nekādas morāles, kas pār to stāv. Ja mēs vienkārši esam cilvēki, kas dara tā, kā mums iegribas. Pāvēlam arī par šo ir, kas sakāms. Viņš saka, ja mēs uz Kristu skatāmies kā uz tikai tādu morāles skolotāju, kurš mums pamācīs, kā dzīvot, kurš pateiks piemēru, kā dzīvot. Viņš saka, ja mēs vienīgi šajā dzīvē ceram uz Kristu, nu kā tādu kontaktu ar Dievu, pamācību devēju, tad esam visnožālojamākie cilvēki. Kristus evaņģēlī vēsts, lieldienu vēsts, ir uzvar par nāvi. Tā mums dod cerību, ka visas sāpes, grūtības, viss juceglis, kas ir šajā dzīvē, Kristus spēkā tiks uzvarēts. Tas tiks pārvarēts. Mums ir doti instrumenti, mēs varam pārlaust lāstus, kas seko mums no paudzes paudzes. Līdz šai dienai arī šīs dzīves ietvaros mēs varam iemantot kādas svētības pārmaiņas. Bet pār visam, tas lielākais apsoldījums ir mūžīgā dzīvība. Caur Kristu mēs varam lūkoties uz viņu un zināt, ka viņš ir uzvarējis. Ka mēs varam svinēt un priecāties par to, jo neatkarīgi no tā, kādas ir bēdas. Viņu uzvar stautam pāri. Viņš ir sakausis sātanu. Sātanam nav vairs nekādas varas un darīšanas par mūsu dzīvi. Un, protams, ka mēs dzīvojam grēku salauztā pasaulē. Joprojām ir sāpes, joprojām ir grūtības, joprojām ir šis pieminētais juceklis. Kristieši nav automātiski atbrīvot no tā, ka jūs nekad ģimenē nestrīdēsieties, jo Kristus runās jūsu vietā un darbā jums vienmēr viss tikai veiksies. Pat ja jūs slinkosiet, jūs paaugstinās darbā un tā tas nenotiek. Mēs dzīvojam grēku salauztā pasaulē, kur mums pašiem ir jāizdara izvēles, kā mēs dzīvojam, kā mēs rīkojamies. Joprojām ir nāve un sāpes un slimības. Bet mums ir apsolījums. Ja mēs skatāmies, kā Kristus ir gājis cauri visiem apsolījumiem un pravietojumiem un tos piepildījis un uzvarējis, pār viņš ir pat uzvarējis nāvi, mēs varam dzīvot šajā apsolījumā, ka arī mēs dzīvosim, ja mēs ticam uz viņu, ja mēs paļaujamies uz viņu. 26. pantā Pāvils saka, pēdējais ienaidnieks, kas tiks iznīcināts, būs nāve. Nāvei vairs nav daļas pār tavu dzīvi. Noslēgumā arī 55. līdz 57. pantā ir arī kāda atsauca uz veco derību, kur ir šis lielais skaistais jautājums uzdots. Kur nāve ir tava uzvara? Kur nāve ir tavs dzelonis? Un Pāvils skaidro, viņš saka, nāves dzelonis ir grēks, un grēka spēks ir bauslība. Bet pateicība Dievam, kas mums dod uzvaru caur mūsu kungu, Jēzu Kristu. Līdz ar to mēs varam dzīvot ar pārliecību, ka nevis mums ir savos darbos jāmeklē atbilde uz to, kā sasniegt debesu valstību, tas nav iespējams. Mēs varam vienmēr lūkoties uz tukšo kapu, uz to, ka Kristus ir uzvarējis, ka viņš ir samaksājis par visām sāpēm, par visām problēmām, par visiem izaicinājumiem šajā dzīvē, par visam mūžības kontekstā. Ka mēs varam būt dzīvi viņā, ka mēs varam saukties par viņu bērniem, ka Dievs skatās uz mums ar mīlestību. Viņš zina, par šo ir samaksāts, par tevi ir samaksāts, par tevi ir samaksāts. Ja es izcietu sodu tavā vietā, pats Jēzus, Jāņa evaņģēlijā, tas pierakstīts 11. nodaļā, Jēzus saka, vārds, es esmu augšāmcelšanās un dzīvība. Kas man tic, dzīvos arī, ja tas mirs. Un ik viens, kas dzīvo un tic man, nemirs nemūžam. Šī ir lieldienu vēsts, ka Kristus ir augšāmcēlies par tevi, lai tu varētu dzīvot. Bībele saka, tu to var saņemt ticībā. Tas nav no darbiem. Lai neviens no mums nelielītos. Es esmu labāks, Edgars labāks, Ainars labāks, Māris labāks vai kāds no šeit klācošiem ir labāks.
Mēs visi esam pietiekami daudz ko salaiduši dēlī. Pietiekami daudz sāpes ienesuši šajā pasaulē. Un atklāšu noslēpumu. Vēl kādas ienesīsim. Bet tāpēc mums ir krusts, uz kuru lūkoties. Saprat, ka krust, uz krusta koka neviena vairs nav. Viņš tika guldīts kapā, un kaps ir tukšs, jo Jēzus ir uzvarējis nāvi. Tu vari dzīvot. Un tā vēsts ir tā, ka ja tu nepazīsti Jēzus Kristu kā savu kungu un glābēju, tad tu to vari saņemt ticībā. Tev nav nekas jādara, tev nav nekas jāsamaksā par to. Tu vienkārši vari nožēlot to, kur tu esi sāpinājis viņu, ticēt un apliecināt ar savu muti, ka tu tam tici. Pāvils vēstulē romiešiem viņš saka, ja tu ar savu muti apliecinās Jēzu par kungu un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušajiem, tu tiksi glābts. Tieši tik vienkārši. Dievs tev mīl tik ļoti, ka bija gatavs atdot savu dēlu Jēzu Kristu par taviem pārkāpumiem un grēkiem. Jēzus Kristus uzvarēja nāvi, augšā un cēlās, piedāvā tev mūžīgo dzīvību. Tava atbildība ir ticēt, ka tas ir Dieva darbs un ka Jēzus ir kungs un ticība pēc tam pārveido tavu dzīvi un apliecināt to ar savām lūpām. Dievs tev mīl tik lielā mērā, ka viņš tev pieņem tādu, kāds tu esi. Un viņš tev mīl tik lielā mērā, ka viņš tev neatstās tādu, kāds tu esi. Viņš tev turpinās veidot savu dēlu līdzībā. Mēs tu daļu lūksim Dievu, tad mēs dziedāsim dziesmu un dziesmas laikā, ja tu vēlēsi, lai par tevi aizlūdz Dievu. Varbūt tu vēlēs apliecināt ar savām lūpām, ka tu tici Jēzum Kristum kā savam kungam un glābēm. Tad nāc dziesmas laikā priekšā, mēs mācītājiem šeit būsim, labprāt par jums aizlūksim Dievu. Piecelsimies kājās un lūksim. Kungs Jēzu Kristu, slāva un pateicība Tev par to, ka Tu esi nācis, dzīvojis nevainojam dzīvi, netaisnīgi apsūdzēts un piesists krustā, nonāvēts, guldīts kapā, bet pēc apsolījuma, pēc pravietojuma, pēc rakstiem, trešā dienā augšā un cēlēs. Tu uzvarēji nāvi, samaksāji par maniem, par mūsu katra grēkiem. Jēzus, slāva un pateicība Tev par to. Nāc, kungs, valdi mūsu dzīvē, uzvar mūsu dzīves cīņas, jo mēs paši tās tik bieži vien nespējam uzvarēt. Uzvar mūsu vietā, mēs gribam sekot Tev. Tu esi mūsu kungs un ķēniņš, un Tev mēs mīlam. Kā nu saprotam un spējam, ja es Tavā svētā vārdā to lūdzam. Āmen.